Re, viss ēters ir te! Ar Stevie Wonder dziesmu Superstition Amerikas Savienoto Valstu jūras spēku Eiropā un Afrikā rock grupa Flagship gatavojas gaidāmajiem koncertiem Latvijā. Grupas repertuārā pārsvarā ir populāras amerikāņu autoru melodijas, kas pazīstamas daudz vietu pasaulē. Tas, ko spēlējam šobrīd, ir cover versijas dziesmām no 60. Gadiem līdz mūsdienām. Pārsvarā amerikāņu hīti, bet tāpat programmā iekļaujam arī, piemēram, Eirovīzijas dziesmas. Šonedēļ esam iemācījušies arī dziesmu latviski. Tā ir tautas dziesma, kur mums atsūtīja Latvijas jūras spēku rokgrupa Vairogs. Tā kā to arī mēs spēlēsim. Itālijā bazētā grupa pastāv jau 20 gadus. Tā ir piedzīvojusi vairākus sastāvus un vienmēr rūpējusies par kvalitatīvu programmu. Tieši tāpēc tajā ir tikai profesionāla mūzika. Pirms pievienojāmies jūras spēkiem, lielākai daļai no mums jau bija vismaz bakalaura grāds muzikā. Dažiem ir maģistrs un pat doktora grāds, bet ir bijuši gadījumi, kad mums pievienojas muziķi vēl studijas laikā. Mēs visi esam ASV jūras spēku kareivi. Gan mūsu iestāšanās, gan ikgadējās apmācības neatšķiras no citiem jūrniekiem. Pirmkārt, mēs esam jūras spēkos, bet mūsu pamatdarbs ir ceļot pa pasauli un spēlēt mūziku. Ar šiem konceptiem Flagship sveic Latviju proklamēšanas 104. Gada dienā, kā arī turpina programmu, ar kuru tiek atzīmēta Latvijas un ASV diplomātiskās sadarbības 100. Jau šovakar grupa muzicēs Jaunolainē, tad sekos koncerti Daugavpilī, Kultūrspilī Ziemeļblāzma, bet tūri noslēgsies 18. Novembrī Līgatnē, kur grupai uz skatuves pievienosies Latvijas jūras spēku orķestra rokgrupa Vairogs. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.